Vakcīna dara brīvu. Šāds uzraksts angļu valodā, kas novietots autoceļa pļaviņas Madona malā, sabiedrībā raisīs lielu ažiotāžu. Lai arī tas atrodas uz privātu personai piederošas zemes, sabiedrības viedokļi par to, vai tai jāatrodas tik publiskā vietā, ir dažādi. Lai ņem nost. Labāk, lai ņem nost? Nā, jā. Jo? Nav vajadzības tās uzraksts likt. Priekš tam ir ārā un skaists kalns, jāpauda kalns, nevis tāds uzraksts. Pirmkārt, valodas izvēle bija pavisam nevietā. Pirmā reize, tā ka viņu izlasījos, īsti nevarēju saprast, ko viņi ar to domā, vai to, ka tagad tu novakcinēsies, ka tevi padarīs brīvu, tas, vai arī tas kā jautājums, jo it kā tur vēl jautājuma zīmīte ir ielikta, kura nav izcelta. Reklāma ir reklāma. Katrs mūsu valstī dara, kā grib. Es īsti to neizprotu, ko viņi ar to grib pateikt. Vai vakcīna dara brīvu? No kā? Nu, filozofisks jēdziens. Dīvains ir, jā, man liekas, ka nē. Ka viņam nevajadzētu te būt? Ne. Vieta ir tiešām skaista. Un... Tie, man liekas, tomēr ir tas jautājums par to izpildījumu. Jo viņu varētu varbūt kaut kā saskaņot vai pieskaņot varbūt vairāk. Jo es uzskatu, par šo jautājumu nav jāklusē. Un ir jau, ka katrs par to pasaka savu viedokli. Tā ir īsta sociāla māksla. Tā ir īstā. Tas, ka tieši uzrunātākā un aktualizē kaut kādas svarīgas tagad problēmas sabiedrībā. Man tikai nesen viens cilvēks palīdzēja viņu saprast to uzrunāt. Jo es tik labi nezināju nācis to vēsturi, kā viņi tur visi bija iekārtojuši. Un tiesa, arī plakāta izveidotājs atzīst, ka par pamatu ir ņemts nacistu koncentrācijas nometnēs izmantotais sauklis darbs dara brīvu. Vakcinācija arī brīvprātīga ir. Saprotiet, nu kā var būt brīvprātīga piespiedu kārtā? No sākuma man pazvanīja, man liekas, no ebreju kopienas. Tad bija atbraukuši. Nu, es ar viņiem izrunājos, bet nu, zalīdi cilvēki nekāda vaina nebija. Viņiem nepatika? Nu, protams, kuram gan viņš tas patīk? Nevienu nepatīk. Viņiem nepatika, tad es arī nonācu pie tās lēzienā, kā viņiem var būt monopoltiesības. Tad jau arī visus cilvēkus tāpat iznīcināja, ne tikai ebrejus. Arī vietnē Facebook par plakātu izveidojās ažiotāža, kas arī esot bijis mērķis. Tas ir, manuprāt, protests, un es to zīmi uzliku tāpēc divdomīgu apzināt. Ja tu liec kaut kādu plakātu vai kaut ko, kas tikai skar vienu pusi, tad viņš ir saprotams, ka tur nekādas domas nerodās. Es neesmu pret vakcināciju. Es esmu pret tiem līdzekļiem, kā tas tiek pielietots. Tā kā man viņa sarkana rāsa kaut kas nolaistie, divreiz viņa man nogrieza ar nazi. Pēc vairāk nekā diviem mēnešiem Lauris esot spiests to noņemt, tas tikšot darīt svētdien, taču kurš pieprasa zīmes noņemšanu, viņš neatklāja. Tur mani paņēmais paut diezgan stipri, tāpēc es negribētu to teikt. Tā nav valsts iestāde. Bet, nu, šantāža strādā visos līmeņos. Tieši tāpēc, ka viņi man piespieda, es izdarīšu savādāk. Es viņu jau neko neiegūs. Viņi iegūs vienīgais to, ka tā zīme pazudīs no šajienas. Viņi nezabīsies citu. Savukārt Madonas novada pašvaldība komentāru nesniedz, uzsverot, ka tas ir privāta īpašums, un ja kāds tur notiekošo uzskata par likuma pārkāpumu, tad jāvēršas tiesību sargājošās institūcijās. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.